Un īpaši notikumi šonedēļ ne tikai Francijā, bet arī Itālijā. Pasaulē vērienīgākajā arhitektūras mesē Venecijā Latvija piedalās jau 10. reizi. Vakar svinīgi tika atklāts Latvijas paviljons. Tas apmeklētājiem ļaus ieskatīties nākotnes laboratorijā, un tieši tāda ir šī gada bienāles vienojošā tēma. Latvijas paviljons veidots kā nākotnes lielveikals. Jauna, demokrātiska, daudzveidīgu ideju telpa, kur var atrast visu un vēl vairāk. Lielveikals mūsdienās kļūst par sociālu fenomenu. Arhitektūras bienālē radītajā lielveikalā izlikti nevis pārtikas produkti, bet arhitektūras idejas, kas ņemtas no iepriekšējo gadu arhitektūras bienāļu citu valstu idejām. Atgādināsim, ka pērn kultūras ministrijas rīkotajā metu konkursā par Latvijas ekspozīcijas koncepciju un tās īstenošanu 8 pretendentu vidū par spēcīgāko atzīta arhitektu biroja Dei Arch ideja TC Latvija. Tā runā par lielveikalu ne tikai kā telpu, bet rosina domāt par tā nozīmi un lomu sabiedrībā.